Arī laikapstākļu ziņā negluži vienošanās, bet ļoti mainīgi laikapstākļi bija vakar un arī šodien tādi būs. Saulainus brīžus strauji nomainīja lieli gubu mākoņi, kas sev līdzi nesa lietu, brīžiem lija arī stipri. Rīt agrumā vakar Zvejnieku ciemā novēroti arī ūdens stabi. Tie izveidojās, kad virs relatīvi siltā Rīgas līča ūdens ieplūst augstāks gaiss, un tad šādi te ūdens stabi ir vērojami. Un, protams, vietām nokrišņi bija ne tikai lietus veidā, bet arī krusas veidā. Un dažviet krusa bija visai stipra, intensīva, ne tik ļoti lielgraudu, lai sabojātu kādus, teiksim, iedzīvi vai citas lietas, bet, katrā gadījumā puķu dobs drusciņi paravēja. Kā jau teicu, arī šodien būs ļoti mainīgi laikapstākļi. Par to, kā situācija šobrīd, tad šorīt valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra ir robežās no 0 līdz +3 grādiem. Siltāk šis rīts Kurzemes un Vidzemes piekrastē, kur pat laban gaisa temperatūra līdz 7–9 grādiem. Bet vietām Vidzemē, Vidzemes augstienē un arī Valmieras apkaimē uz autoceļiem veidojas aplidojums. Tur autovadītājiem jābūt uzmanīgiem. Dienā lielākoties debesis būs apmākušās, vien brīžiem tās skaidrosies. Daudzviet ir gaidāms arī lietus, stiprāki nokrišņi ir gaidāmi dienas vidū un pēcpusdienā tie skars gan valsts centrālo daļu, tāpat arī Vidzemi, un brīžiem ir gaidāms tātad stiprs un intensīvs lietus, tāpat iespējami arī krusa. Un vakar pusē pastiprināsies arī vējš brāzmās līdz 10–14 metriem sekundē. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 9 līdz 11 grādiem, valsts centrālajā daļā 8–9, valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra būs robežās no 7 līdz 10 grādiem. Rīgā rīts ir dzestars, piepilsētā gaisa temperatūra rīt agrumā bija noslīdējusi līdz 2 grādiem, pilsētas centrā 4 grādi, diena lielākoties būs apmākusies un ik pa laikam ir gaidāms arī lietus, un dienā gaisa temperatūra Rīgā līdz 8–10 grādiem.